Re, viss ēters ir te! Un Saeima šodien noraidīja opozīcijas deputātu priekšlikumu atsākt parlamenta darbu klātienē. Ar nelieliem pārtraukumiem Saeima tiešsaistē pieņem lēmumus jau trešo gadu, un arī šajā periodā deputātiem ir iespējas saņemt dažādas kompensācijas, arī transporta līdzekļu izdevumiem. Vairāk ziņu stāstīt Madara Līcīte. Viens no priekšlikuma iniciatoriem Saeimas deputāts Jačislavs Dombrovskis debatēs skaidroja, ka Saeimas darbs attālināti un debats par sabiedrībai svarīgiem jautājumiem nenotiekot kvalitatīvi. Viņš arī norādīja, ka Saeima iespējams ir vienīgais parlaments pasaulē, kas strādā attālināti. Mēs te vienkārši formāli, jeb vismaz daži no mums vai varbūt pat daudzi, vienkārši formāli atseš aiz slēgtajām videokameram, klausoties ar vienu ausi, nepiedaloties nekādas debats. Mēs šodien pa 2009 nevarējam sākt sēdi, jo daudzi kolēģi nebija pieslēgušies. Parī bija parī 2009, un Saeimas attālinātajai sēdei bija pieslēgušies tikai 75 dalībnieki no 100 deputātu. Vai pārējie joprojām bija gulti? Priekšlikums sākt darbu klātienē tika noraidīts 136 deputātiem balsojot par. Koalīcija skaidro, ka deputāti atgriezīsies pie darba klātienē, ja tādu lēmumu pieņems ministru kabinets. Daudzu citu pasaules valstu parlamentārieši apskauž šo Latvijas iespēju strādāt attālināti un tiekoties ar dažādām ārvalstu delegācijām. Daudz ir prasījuši, daudz valsts ir prasījuši, vai viņām būtu iespēja kopēt šo Latvijas e-saimes sistēmu. Jo tas ir nu, tāds instruments, kas varbūt noderīgs ne tikai pandēmijas apstākļos, bet arī ārkārtas situācijā. Taču, lai arī Saeima strādā attālināti, deputātiem joprojām tiek maksātas kompensācijas gan par transporta līdzekļu izdevumiem, gan dzīves vietas īri. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.